Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies Svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām Lūkas evaņģēlijā 17. nodaļā no 11. līdz 16. pantā. Drīz pēc tam Jēzus devās uz pilsētu sauktu Naini, un kopā ar viņu gāja mācekļi un liels ļaužu pūlis. Kad viņš jau tuvojās pilsētas vārtiem, redzi, iznesa kādu mirušo, mātes vienīgo dēlu, un viņa pati bija atraitne. Un līdz ar viņu bija liels pūlis pilsētnieku. Atraitni ieraudzījis, kungs iežēlojās par viņu, un tai sacīja, neraudi. Pienācis klāt, viņš aizskāra zārku, nesēja apstājās, un viņš sacīja, jaunekli, es tev saku, celies augšā. Mirušais piecēlās sēdus un sāka runāt, un Jēzus atdeva viņu mātei. Visus pārņēma bailes, un viņi slavēja Dievu. Liels pravietis ir cēlies mūsu vidū. Dievs ir uzlūkojis savu tautu. Šī vēsts par viņu izgāja pa visu Jūdeju un tās apgabalu. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Domājot par šo nu pat dzirdēto evaņģēlī notikumu, Lutera draudzes mācītājs Vilis Augstkalns pirms daudziem gadiem rakstīja, pie Nainas vārtiem ir it kā visa cilvēce. Tā nes savus līķus kā apbēdināta atraitne un nezina, ka tuvojas Jēzus, un līdz ar viņu jaunas pieredzes diena, gara pieredzes diena. Toreiz mācītājiem bija taisnība, un izskatās, ka ir taisnība joprojām. Pasaule diezgan skaidri un nepārprotami virzās pa nāves un iznīcības ceļu. Tādā fizikālā nozīmē to mums allaži apliecina savulaik formulētais otrais termodinamikas likums, proti, ka ikviena noslēgta sistēma virzās pretī aizvien lielākam haosam. Nu, ja varbūt globālā līmenī mēs to tā tik ļoti nepamanām un neizjūtam, tad personīgi mēs ar šo patiesību, es domāju, saskaramies patiesībā ikdienas. Vērojot, piemēram, paši savu vai līdzcilvēku novecošanu un beigās arī nāvi. Tāpat arī pa laikam cilvēces vēsturē var novērot dažādu veidu intelektuālu un garīgu degradāciju un pašiznīcināšanos. Vai arī dažkārt pat ļoti mērtiecīgu dažādu ideju un vērtību iznīcināšanu. Tikai mums, protams, vajadzētu uzmanīties un prast atšķirt dabiskus procesus no mākslīgi radītiem un uzturētiem. Piemēram, laika gaitā cilvēcei parādās dažādas idejas, kuras noteiktos apstākļos gūst popularitāti, bet ar laiku šīs idejas noveco, nav vairs efektīvas un pazūd vienkārši no aprites. Tas ir tāds visnotaļ dabisks process. Kādi no klātesošajiem droši vien atceras, kad 90. Gadu sākumā uz īsu brīdi bija diezgan populāri peidžeri, jūs atceraties, bija tādi, kad cilvēki varēja viens otram nosūtīt ziņu, šķiet, tas pat bija jādara caur operatoru.
Taču attīstoties mobilo telefonu tehnoloģijām, pager sistēma nu nešķita vairs pietiekami ērta, un cilvēki pamazām no tiem atteicās. Mēs taču nedomājam, ka tika izvērsta kāda globāla sazvērestība pret pageriem, lai sagrozītu cilvēkiem galvas un piespiestu viņus lietot mobilos telefonus. Kas attiecas uz tehnoloģijām, cilvēks vienmēr izvēlas efektivitāti un izdevīgumu. Tā, lūk, lielākoties ideju uzplaukums un to noriec ir visnotaļ dabisks process, un tajā nav kādu konkrētu vainīgo. Bet dažkārt notiek, ka dažādas norises, dažādas idejas, dažādas vērtības patiešām mēģina uzspiest ar varu. Process, kas šobrīd, piemēram, notiek tuvajos austrumos vai Ziemeļāfrikā, nebūtu nav dabiski procesi. Nebūtu nav tā, ka, piemēram, tā dēvētās islāma valsts vai kādu citu teroristisku organizāciju paustās idejas, no tādā garīgā nozīmē būtu tik aizraujošas, tik pārliecinošas, ka visi cilvēki tās izdzirdot labprātīgi atteiktos no saviem līdzšinējiem uzskatiem un pievienotos viņiem. Tā nav. Drīzāk ir pretēji. Šīs idejas tiek izplatītas ar vardarbības, iebiedēšanas un ieroču palīdzību. Nogalinot citādi domājošus cilvēkus, fiziski iznīcinot jebkuru alternatīvu viedokļu iemiesojumu. Vai tās būtu grāmatas, gleznas, skulptūras, tempļi, skolas, jebkas, kas ir citādāks, vienkārši tiek brutāli iznīcināts. Tur gan ir konkrēti cilvēki, kuri ir atbildīgi par konkrētu postu un pāri darījumiem. No vienas puses, varētu jau teikt, nu it kā ir taču viena alga, vai dabiski, vai piespiedu kārtā, jebkurā gadījumā kaut ko pazaudēt, būt spiestam atteikties no tā, kas ir bijis tuvs un dārgs, pie kā ir bijis ļoti pierasts, nu jebkurā gadījumā tā vienmēr ir krīze, ko visbiežāk pavada tādi pārdzīvojumi kā vilšanās, dusmas, sāpes, neziņa, bailes. Turklāt šīs dienas evaņģēlija notikums mums atgādina, ka nāves un iznīcības ceļam ir objektīvas sekas. Tās nav tikai tādas emocijas. Šajā konkrētajā gadījumā, par kuru nu pat lasījām, tā bija atraitne, kas bija zaudējusi ne tikai savu vīru, bet arī dēlu. Vienīgos cilvēkus, kas tolaik spēja sniegt sievietei fizisku atbalstu un patvērumu. No otras puses, nu ir taču arī starpība, vai viņas vīra un dēla nāve bija dabiska procesa sekas, nu, vecums, slimība, vai arī viņus kāds brutāli nogalināja, jo viņi atļāvās lūgt domāt un ticēt citādāk nekā pārējie. Tur taču starpība ir. Bet tā vai citādi. Beigu beigās, nāvis un iznīcības ceļš, no mūsu cilvēciskā skatu punkta raugoties, allaž ved pretī aizvien lielākai vientulībai, aizvien lielākai izolācijai, radot aizvien jaunus draudus un jaunu postu. Vienalga, vai tie ir dabiski procesi vai mākslīgi procesi, vai tā ir saslimšana, novecošana, karadarbība vai morāls un garīgs pagrimums. Jā, mācītājiem tolaik un joprojām ir taisnība. Cilvēks aizvien nes savus līķus, kā apbēdināt atraitni, un nezina, ka tuvojas Jēzus. Bet Jēzus, kā to zinām, bet aizvien mācāmies no jauna ieraudzīt, Jēzus iet nevis nāves un iznīcības ceļu, bet gluži citu ceļu, žēlastības un dzīvības ceļu.
Atraitni ieraudzījis kungs iežēlojās par viņu un tai sacīja, neraudi. Un mēs varētu uz mirkli apstāties līdz ar visu šo skumjo gājienu un uzdot sev jautājumu, kādēļ šāds Jēzus lūgums? Neraudi. Varbūt viņš tajā brīdī līdzinās tiem daudziem no mums, kuri dažkārt sajūtamies ļoti neērti raudošu cilvēku klātbūtnē. Jo nezinām, kā reaģēt. Mēs skaidri jūtam šī cilvēka sāpes, bet nezinām, ko ar tām darīt, kā ko iesākt. Un tādēļ, ka nespējam remdēt otra cilvēka pārdzīvojumu, mēs paši sajūtamies pavisam bezspēcīgi. Un varbūt pat vainīgi, ka nespējam palīdzēt. Un tas no laikam ir pēdējais, kā mēs gribētu justies, apmulsuši, bezpalīdzīgi un vainīgi. Un līdz ar to tad iznāk, ka ļoti bieži teikums, nu beidz, neraudi. Daudz biežāk ir nevis līdzjūtības izrādīšana, bet lūgums pārtraukt mums neērto un nepatīkamo norisi. Vai tas bija kādēļ Jēzus viņai sacīja neraudi? Mēs gan redzam, ka Jēzus motivācija bija cita. Kungs iežēlojās par viņu. Viņš neuztraucās par to, kā tas izskatīsies, viņš neuztraucās par savu iespējamo cilvēcisko bezspēcību. Viņam bija žēl. Viņam bija žēl šīs nelaimīgās sievietes. Neraudi. Bet kādēļ, lai viņa neraudātu? Nu, varbūt tādēļ, ka sekojot Lūka evaņģēlija aprakstam, viņš taču tūlīt atdzīvinās viņas dēlu. Tikai viņa to nezina. Viņas rīcībā nav šādas informācijas. Līdz ar to atliek secināt, ka lūgums neraudi. Lūgums pārtraukt raudāt var balstīties tikai un vienīgi tajā resursā, kas sievietei jau ir pieejams tajā brīdī, kad viņa vēl neko nezina. Kad viņa vienkārši ir tur uz vietas, viņā jau ir kāds resurss, kāda dziļāka apjausma, kāda dziļāka pieredze, kur tajā brīdī Jēzus cenšas uzrunāt un pamodināt. Runa ir par to, kā mēs uztveram sevi, kā mēs uztveram citus cilvēkus šajā pasaulē. Kas mēs esam? Kas mēs esam viens otram? Kādā veidā mēs esam viens otram? Zīmīgi, ka mirušo jaunekli tajā brīdī nesa ārā pa pilsētas vārtiem. Nesa ārā no pilsētas. Vai tas nozīmē, ka mirušajiem vairs nav vietas, dzīvo pasaulē? Tā sakot, dzīve turpinās, jādzīvo uz priekšu, pagātne ir pagātne, tur tai arī jāpaliek. Bet ik viens, kurš ir zaudējis tuvu cilvēku, zina, cik skarbi izklausās šādi vārdi un šāds aicinājums. Šī bēdu salauztā sieviete ne tikai savu laiku bija pārstājusi būt sieva, nu no viņas tika prasīts arī atvadīties no mātes identitātes. Tas ir pārāk liels lūgums, pārāk liela vajadzība, ko citi izsaka viņai. Un evaņģēlija neparastais izteikums, kāpēc puiša atdzīvināšanas Jēzus atdeva viņu mātei, šis neparastais izteikums man liek domāt, ka stāsts šeit nav par Nainas jaunekli. Šis stāsts ir par šo sievieti. Augšām celšanās
pamošanās bija nepieciešama šai sievietei. Līdz ar vīra un dēla nāvi viņa bija pazaudējusi pati sevi, savu identitāti, savu patību. Viņa vairs nebija nekas, nedz sabiedrības, nedz pati savās acīs. Un patiesi, ko nozīmē kopdzīves pieredze? Ko nozīmē laulības? Ko nozīmē šķiršanās, nāve? Vai tie ir tikai tādi juridiski procesi un stāvokļi, kas ir piešķirami un atceļami administratīvā veidā, neatstājot aiz sevis nekādas pēdas? Protams, ka nē. Kopdzīve, grūtniecība, bērna dzemdēšana ir fundamentālas eksistenciālas pieredzes, kuras ietekmē un veido cilvēku personību, mūsu būtības un pašizpratnes dziļākos aspektus. Un līdz ar to nav tādu spēku šajā pasaulē, kas šo pieredzi varētu padarīt par nebijušu. Pat ne nāve, ne šķiršanās, ne tiesu lēmumi, ne notāra apliecinājumi. Cilvēki ar kopdzīves pieredzi vienmēr de facto būs vīri un sievas, neatkarīgi no attiecību skaita un to juridiskā stāvokļa, noformējuma. Tēvs un māte vienmēr būs tādi, neatkarīgi no bērnu skaita, kopā pavadītā ar viņiem laika un tā, cik ilgi šie bērni ir dzīvojuši. Jā, vērtējums un kvalitāte varētu tur būt ļoti dažāda, taču identitāte, ar to ir jau iezīmēta. Mēs esam tas, ko mēs darām. Mēs kļūstam par to, kā mēs dzīvojam, ko mēs darām. Taču Jēzus šeit ne tikai atgrieza sievietei atpakaļ viņas identitātes un pašvērtības izjūtu. Viņš deva viņai arī pārliecību, ka nekas nespēj cilvēkam atņemt viņa pieredzi, un līdz ar to arī svarīgos cilvēkus. Viņa ne tikai vienmēr būs māte, viņai vienmēr būs dēls. Vienmēr. Vai viņš ir dzīvs, vai miris, vai kopā, vai bez viņas, viņai vienmēr būs dēls. Jo redziet, mūsu reāli izdzīvotā pieredze ne tikai ietekmē mūsu identitāti, tā mūs sasaista kopā ar cilvēkiem, ar kuriem dzīvē esam sastapušies un kopīgi piedzīvojuši kaut ko nozīmīgu. Mēs esam saistīti ar cilvēkiem, ar kuriem kopīgi kaut ko nozīmīgu esam piedzīvojuši. Un tas, manuprāt, cita starpā ir viens no iemesliem, kādēļ Jēzus tik ļoti uzstāj un aicina piedot visiem cilvēkiem un mīlēt pat savus ienaidniekus. Jo cilvēki, ar kuriem mūs saista spēcīgas emocijas, šie cilvēki nekad no mūsu dzīves nepazūd. Redzami vai neredzami, fiziski vai emocionāli, viņi paliks vienmēr mums līdzās. Caur savu pieredzi mēs esam viņus uzņēmuši sevī, un mūsos viņi vienmēr paliks. Vai nu kā svētība, vai kā lāsts, kā pateicība vai nosodījums, kā dzīvības vai iznīcības avots. Un tas būs atkarīgs tikai un vienīgi no mums pašiem. Īpaši tad, ja šī cilvēka fiziski mums vairs nebūs līdzās. Jo mūsos mājo viņa tēls, kurš vislielākā mērā ir atkarīgs no mūsu attieksmes, no mūsu iztēles, no mūsu lēmuma, ko ar šo tēlu iesākt. Izlīgt, piedot vai turpināt to uzturēt kā ļaunumu iemiesojumu. Cilvēki, ar kuriem mūs saista spēcīgas emocijas,
tie vienmēr ir mums līdzās. Evaņģēlijas vēstī, ka Jēzus atdzīvināja mirušo jaunekli un atdeva viņu mātei. Ja kādam gribās, lai uztver to pavisam burtiski, ja kāds ir spējīgs, lai saredz tajā ko vairāk par fiziskiem procesiem, bet es uzdrošināšos apgalvot, ka ne par to būtu jālauž šķēpi. Ne tas šajā brīdī ir svarīgākais. Svarīgākais ir secināt, izlasot visu šo stāstu, visu šo notikumu. Svarīgākais ir secināt, ka iesākumā mēs bijām liecinieki vienam nāves un iznīcības gājienam, kas rada vientulību, izolāciju un izmisumu. Bet šī drūmā un ārdošā pieredze transformējās un pārtapa kopības, prieka un iekšēja miera pieredzē. Kā? Kas darīja šo pārēju iespējamu? Atbilde ir pārsteidzoši vienkārša. Līdzjūtība. Īstenota līdzjūtība. Mēs zinām, jā, mūsos dažkārt pamostas šī empātija, šis iekšējais žēlums pret kādu, kurš ir nonācis nelaimē. Taču pārāk bieži šī izjūta mūsos tāda arī paliek, kā viens iekšējs impulss. No kura iespējams pat visnotaļ apzināti mēs pēc iespējas ātrāk mēģinam atbrīvoties, ka tikai tas mūsos neieilgst un mūsu sirdsapziņa mums neliek sākt kaut ko darīt, jo mums taču nav iespēju, nav resursu, nav prasmi. Bet ja tā godīgi, varbūt dažkārt pārāk lielas ir vienkārši mūsu ilūzijas un mūsu iedomas. Kāda veida palīdzība otram būtu vajadzīga. Un mēs drīzāk nobīstamies no šī mūsu iedomām. Dažkārt tas nemaz nav tik daudz, kā mēs varētu izrādīt līdzjūtību. Dažkārt vienkārši būt blakus bez nosodījuma. Ar laipnu skatienu. Ar atbalstošu vārdu. Jā, varbūt kādreiz arī ar kādu atlicinātu mazumiņu no mūsu iespējām. Gan jau būsit dzirdējuši, pirms dažām dienām varēja lasīt un dzirdēt ziņu, ka Vācijas dienvidos bija ieradies līdz šim nepieredzēt liels daudzums patvērumu meklētāju. Minhenes iedzīvotāji sanes centrālajā stacijā tik daudz pārtikas, dzeramā ūdens un dažādu mantu, ka policijai nācās lūgt, vairs nenesiet lūdzu neko. Šeit pietiek un ir pār pārēm. Tā ir īstenota līdzjūtība. Un ikreiz, kad mēs evaņģēlijos lasām, Jēzus iežēlojās, mēs skaidri zinām, notiks, brīnums. Atkal kāds cilvēks iemantos savu patieso identitāti. Atkal kāds cilvēks atgūs pašcieņu un vērtību. Vientulību, izolāciju un izmisumu nomainīs kopības, prieka un miera pieredze. Cik labi ir būt Dieva apžēlotam cilvēkam? Cik labi ir spēt iežēloties par citiem. Tajā ir dzīvība. Tajā ir mūsu visu kopīga nākotne. Āmen.